Šis nav parasts džeza maratons, kur muzicēšanas prieks mīs ar aplausiem. Te valda arī eksāmenu laika stresainā gaisotne, jo uzstāšanās tiek vērtētas. Klubā biedrība skanīgi rit Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas džeza katedras publiskie koncerta eksāmeni. Mākslas akadēmijas rezultāts ir bildes un visādi, teiksim, skulptūras un tā tālāk. Mūsu rezultāts ir koncerts. Jā. Tas ir bakalaura beigšanas eksāmeni, kuru beigās studenti spēlē savu sagatavotu programmu, kas sastāv no dažāda rakstura, dažāda stila skaņdarbiem. Otrdienas vakarā pieredzējām trīs studentu koncerta eksāmenus. Vokālistas Marijas Valmieras un divu bundznieku Rudolfa Daņeļēviča un Jurģa Lipska uzstāšanos. Apmēram 40 minūšu programmu katrs drīkstē izveidot pēc savām vēlmēm un spējām, pieaicinot atbalstošo grupu. Vākstā domas mani daudzās, nu tā, ka tiešām jājūt prātā. Kādu gribas to mūzikas ceļu pašam sev veidu? Man noteikti ārkārtīgi gribas piedalīties dažādos projektos. Man ir sapnis par kabarē, man ir sapnis par mūziku filmās, man ir sapnis par ornālu mūziku un savu solo projektu. Un ir tik ļoti daudz mērķi. Man sapnis ir ar savu mūziku turēt kaut kā pa Latviju ar grupu kopā. Es pats neesmu baigais komponists, bet es varu būt tāda kā labā roka, jo man nav tik laba tā harmonija, bet ja man kāds piesam iedot to harmoniju, tad mēs varam padomāt kaut kāds melodijas, padomāt dziesmu daļas, akcents. Gribētos būt mūziķim, ar ko citi grib spēlēt. Gribās mūzikas mazo pasaulīti Rīgā un Latvijā celt. Es īpaši esmu no Latgales, man vēl jau vairāk ir svarīgāk celt Latgales mūziku un Latgales džeza mūziku. Galvenais ir tas process, kad viņi paši ir iesaistīti, teiksim, mūzikas aranžēšanā, nošu sagatavošanā, kad viņi ir kā muzikālie vadītāji ansambli. Jo tas dos mums Latvijā vairāk profesionālāku darbību, kas attiecās muzikālajiem vadītājiem un dažādiem sastāviem, kad mums būs daudz profesionālāk sagatavotas notis, daudz vairāk atbildības. Kas jums šķiet pats vērtīgākais šādā publiskā eksāmenā? Nu, tā ir vismaksimālāk pietuvinātā situācija realitātei, kāda arī ir. Viņi ir faktiski profesionāļi bez 5 minūtēm. Ja? Tas nozīmē, ka tas ir tas, ko viņi droši vien darīs vismaz turpmāko dzīvi. Vismaz es tā ceru. Džeza maratons turpinās arī šovakar klubā biedrība, bet rīt koncerta eksāmens visas dienas garumā notiks VEF kultūras pilī. Aneta Lesīte, Igors Stūns, Latvijas televīzija.